Kādus nodokļus atņem no algas? Lai saprastu, kādus nodokļus strādājošais un darba devējs maksā, par piemēru pieņemsim 500 latu lielu algu. Vispirms atskaitām darba ņēmēja sociālo nodokli. Pāri paliek 445 lati. Ar algas nodokļa grāmatiņu strādājošajam pienākas atvieglojumi. Pēc sociālā nodokļa no aprēķina atskaita neapliekamo minimumu un likmi par apgādājumiem. Ja apgādājumu nav, tad norēķina tikai neapliekamo minimumu. Pēc tam iedzīvotāju ienākuma nodokli. Alga, ko saņem strādājošais, ir 349 lati. Darba devējs arī maksā sociālo nodokli par savu darbinieku, tie ir 24,09%. Pie 500 latu algas darba devējiem jāsamaksā vēl 120 lati un 45 santīmi. Tātad, lai darbinieks saņemtu 349 latus uz rokas, kopējās darba devēja izmaksas ir 620 lati un 45 santīmi.